kļūst galīgi atkarīgs no visādām lietām. Lietoju alkoholu, pīpēju zālīti, tādas lietas. Vēl aizbrauc uz Nīderlandu, un tur es vēl gribēju, tur, lai viss tā legāli to varētu darīt. Un atbrauc atpakaļ uz Skotiju, un es lūdzu par viņu Dievu. Lūdzu Dievu, tāpēc par bērniem jau lūdzu Dievu. Es lūdzu Dievu, cik Dievs. Ja tu esi dzīves patiesi, nu, izmaini tam bērnam to dzīvi, nu, šreiz es pūstam. Lūdzu, un rezultāts. Pēc tam parādījās rezultāts. Viņš sāk trenēties sportā, sāk nodarbīties sportu. Nu, nu, jau noteikti Lietuvā visu tās lietas, bet nodarbojas ar sportu. A, ziniet, kad sportu nodarbojas, tad nav apvienojums. Tas un sports. Vai no viens, vai no otrs. Tu nevari kopā visu to darīt. Ja tu gribi būt rītīgs čempions, sportis, sasniegums kaut kādu dzīvē, kāds panākums kāds gūt, tad tev no tā jāsakās. Un viņš tā aizdomājas par to. Viņam tas sports bija ļoti svarīgs un ļoti svarīgs. Viņš to katru dienu skatās. Viņam bija tas pat ļoti svarīgi. Un viņš saprata, ka no tā jātiek viss vaļā. No tā visām lietām jātiek vaļā. Katru dienu sāk iet uz treniņiem, katru dienu. Sāk regulāri iet uz treniņiem. Un sāk trenēties. Un pēc laikā man raksta, kad viss veco dzīvi ir atteicis no vecās dzīves, atmetis viss. Un saprat, ja viņš dzīvē kaut ko grib sasniegt, tad viņš sāk jaunu dzīvi. Atsūtīja bildi, ielika Facebookā, to es tad parādīju to bildi. Ielika Facebookā to bildi un pateica, ka vairs to nedarīs nekad. Ka tas ir pagātne, tas ir jauns cilvēks. Pāri strīpas, pāri tāds visam. Vairs nepīpē, necer, nevietē narkotikas un viss. Un iet katru dienu trenēties, katru dienu. Un viņš man to stāstīja, ka cilvēkiem, lai viņš trenētos, vajag disciplīnu. Vajag disciplīnu. Un būt pastāvīgi. Un es to sāku aizdomāties. Par disciplīnu un par pastāvību. Un tā es sapratu, pirmais, ko es sapratu, ka mums jālūdz par saviem bērniem Dievs, pirmkārt, ko es sapratu. Ir tā, Igorim, kā tu saprati, ir tā, tu ar lūdzu par saviem. Ja mamma man arī lūdzu 15 gadus maniem Dievam, kad es biju narkomāns. Un es sapratu, ka man arī jālūdz par viņiem Dievs. Un es izlasīju Bībelē, ko Jēzus teica. Zinu, ko Jēzus teica, tu rakstīts. Un Jēzus atbildēja un tiem saka, ticiet uz Dievu, viņš saka. Jēzus saka, ticiet uz Dievu, jo patiesi es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs celies un meties jūrā, un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, kā notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Tāpēc es jums saku, ja es teicu, visu, ko jūs lūgdami, lūksiet, ticiet, ka jūs dabūsiet, tad tas jums notiks. Kad tu lūksi un ticēs, ka tu to dabūsi, nešaubīsies. Tad tev tas notiks. Marka evaņģēlijas 11.22.24. Un es tā ticēju, un nešaubies, es ticēju. Es zinu, es par tevi lūkšu par to puiku, un es ticu, tu būsi izglābts. Un es sāku lūkt ritīgi. Laika arī zinu, mēs ritīgi sākam lūkt. Un viss. Un nepagādnē mēneši tāji, ka šis man rakstāts vēstules, ka viņš vairs nelieto neko. Neko vairs nevietu. Svīta pāri sarkana par visām lietām. Ielic Facebookā visiem pateica. Viņš teica, es būšu tādu paliecīgu citiem, viņš teica. Visiem saviem draugiem. Visiem saviem Ričārdiem, visiem paliecīgu, viņš teica. Tie jau netic, ka viņš tā vai izmainīja. Vēl jau viņi netic. Viņi jau domā, nu parunāja viņus. Viņi teica, nē, es tikai vairs neskatīšos. Jo nekas jau nav šodien mainījies, pareizi, salīdzinot ar tiem laikiem. Kad bija Jēzus šeit uz zemes. Bībelē Ebrejiem 13.8 rakstīts, jo Jēzus Kristus vakar un šodien tas pats un mūžīgi. Tas pats viņš. Nekas vēl nav mainies. Viņš ir tēvam pie labās rokas tagad debesīs, bet šeit uz zemes ir svētais gars. Un Jēzus ar svēto garu šeit, mūsu vidū, mūsu sirdīs. Vēl labāk, mūsu sirdīs jau, pie tam viņš vēl. Mūsos dzīvo, mūsu gars ar viņu savienums. Un apustuls Pavls mums saka,
Tādēļ, kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas bijis, ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. 2. Korintiešiem 5.17. Viss ir tapis jauns. Kristers ir jauns. Viņš teica, es tad esmu jauns cilvēks. Viņš tagad viss tikai par Dievu man tik runā rakstu. Internete par to tik vien tik runā un tik stāsta. Par grupām, kas ir jau ticīgs kļuvuši. Eminems, tagad Eminem, tā grupa arī Eminem, dzied dziesmas par Dievu. Visi ļaunumi nosoda un dzied par Dievu. Sportisti daudz tad nāk pie Dievu. Iemēt grozi un skatās uz debesīm, pasakās paldies Dievam. Jā, jā, tagad visi cilvēki daudz nāk pie Dievu. Tagad. Un tad es sapratu, un Kristēvs man arī teica, ka atšķirība no parasta cilvēka un čempiona, viņš teica, ir disciplīna. Tā man Kristers teica. Ka atšķirība no parasta cilvēka un čempiona ir disciplīna. Un es sāku par to aizdomāties par disciplīnu. Un sāku par to domāt, un es domāju, šodien tagad dziedināšanas dievkalpojums, un tas cilvēkiem ir ļoti svarīgi, lai viņi dzīvē kaut ko sasniegtu un kaut kas būtu. Viņiem ir jāsaprot divas lietas. Viņiem jāsaprot, kas ir disciplīna un kas ir pastāvība. Divas lietas, kas ir ļoti svarīgas. Es pats arī to, es pats ir sapratis. Tās lietas ir ļoti, ļoti svarīgas katram vienam. Zini, tās, varbūt negribas darīt, zini, negribas lielākā daļa cilvēkiem to darīt, bet tas ir ļoti svarīgi. Un disciplīna tā jau ir tā pastāvība, saproti? Un katram no mums ir bijis kaut kas, ka mēs gribam kaut ko sākt, par es gribam sākt, uzsākam kaut kādas jaunas lietas, un pēc laika mēs atgriežamies pie vecām lietām atpakaļ, pie veciem ieradumiem. Nav tā, Elīna, kādreiz. Kaut ko uzsāk jaunu, grib mainīties, sākt vispār jaunam, bet atgriežas pie veciem ieradumiem atpakaļ. Un tā es domāju arī, kāpēc tas tā notiek? Es nezinu visus tos iemeslus, kāpēc tā ir. Visus iemeslus, nezinu, kāpēc tā ir, jo dažādi ir iemesli. Bet es zinu, ka viens no iemesliem ir disciplīnas trūkums. Tajā. Varbūt dažādi iemesli, kad atgriežas pie veciem ieradumiem, bet viens no iemesliem ir disciplīnas trūkums. Izmaiņas prasa ne tikai rīcību, bet arī patstāvību izvēlētajā rīcībā. Ja būtu cilvēkam pastāvīgam, es to sapratu. Zinu, kā es sev audzinu, es jau to 100 reizes to stāstīju. Es katru rītu riteni braucu, katru rītu. Trīs gadus? Vai divas? Apmēram trīs aiteis. Es precīzi, nu, tam man jāskatās kalendāru, es tev pierakstīju. Es sludināju tādu sprediķi pirms kādiem diviem vai trīs gadiem par pastāvību. Un es to, ko es runāju šeit priekš, to es sāku pielietot dzīvē par pastāvību. Un es apņēmos katru rītu braukt ritenu. Vienalga, lietus līst, putenis, sniegs krīt, dubļi, vējš, vētra, vienalga, ceļos brauc. Katru rītu, laikā no 4 līdz 5 rītā. Nu, kamēr nav tik daudz cilvēku uz ielām, jau es esmu sūniku kopā, suns man skrien blakām, jo viņš tāds niknis pie tiem dažiem cilvēkiem, da viņš ir reitur un ādās, da es labāk brauc, ka nav cilvēku uz ielām. Mēs katru rītu, nevienu dienu nav izlaidu. Šorīt arī brauc vakarā, aizvakar, visu laiku brauc, pasāvīgi, disciplīni. Nāk miegs, vienalga nāk miegs, nenāk miegs, vai nogrums, ņem un brauc, vienkārši ņem un brauc, pastāvīgi, disciplinē sevi. Un Kristers no šito stāstīja, par to disciplīnu runāja, viņš teica, ka viņš sev disciplinē. Viņš teica, bet katru dienu viņš iet uz treniņiem. Treniņiem viņš iet uz sporta zāli. Katru dienu viņš iet uz treniņiem uz sporta zāli katru dienu. Citā, ka lūdz Dievu, piemēram, katru dienu. Katru dienu, nevienu dienu neizlaižu. Ļoti labi. Bet to es arī gribu panākt. Man tas vēl nav. Tas vēl vajadzētu dabūt. Tas ir. Es ir dzirdējis, ka ir cilvēki katru, pilnīgi katru dienu. Nu, las bībalu arī. Nu, ne tikai lūdzu las bībalu katru dienu. Man vēl nav tas. Man ir vieto jāpiestrādā, bet es gribētu to dabūt. Ja es varu ritem katru dienu braukt, tad es domāju, to varu dabūt sevi, katru dienu lasīt bībeli. Bet tas man vajadzētu pie to pieķerties un
Tā ir izvēle, mūsu izvēle, pareizi. Un es saprotu, bez disciplīnas mēs nevarēsim būt pastāvīgi dzīvē. Jo dzīvē ir daudz visādas lietas, pareizi, daudz lietas. Bet tas vēl nenozīmē, ka mēs progresējam un virzāmies uz priekšu. Kaut mēs daudz lietas darām, pareizi. Kaut mēs daudz lietas darām, visādas darbības, bet tas vēl nenozīmē, ka mēs progresējam un virzāmies uz priekšu. Jo kamēr mēs nesāksim sev disciplinēt, mūsu tie mērķi, ja, uz ko mēs iesim, nevirzīsies pilnīgi uz priekšu. Un nepiepildīsies tie visi. Klausieties, tas ļoti svarīgi. Es sapratu, ka bez disciplīnas veiksme vienkārši nav iespējama. Tu nebūs nekad veiksmīgs cilvēks, ja tā nebūs disciplīna. Ne, nav tā, Aigra, kā tu domā. Nu, vienkārši tu nebūs veiksmīgs. Tu nekad neieraudzis nevienu cilvēku, ja, kas būtu veiksmīgs bez disciplīnas. Vienkārši tas nav iespējams. Ja viņš sev nebūs disciplinēts, viņš nekad nebūs veiksmīgs. Jo īsta veiksme saprat, un disciplīnas trūkums nekad neiet roku rokā. Ja tu gribi atrasties veiksmīgu cilvēku kategorijā, veiksmīgu cilvēku kategorijā, mums jākūnūs par disciplinātiem cilvēkiem, saproti? Bet negribas, ne, disciplinēt sev. Gribas? Negribas. Nav viegli. Ir viegli disciplinēt sev. Bet ja tu gribi būt veiksmīgs, tev ir jādisciplinē. Domā, ka sportisti nedisciplinē sevi. Nu, ja tu gribi būt tāds vidusmērs sportisti, tev vēl nedisciplinē. Bet ja tu gribi būt rītīgs sportisti, kas ir čempions, nu, augstā līmenī, tev ir jābūt disciplinētam noteikti. Tas ir jebkurā jomā. Es domāju, arī mūzīkā tas pats. Domā, ka tie muzikanti tur netrenēs stundām pie klavieriem un tur nevingrinās. Mums vajag būt disciplinētam, lai mēs kaut ko sasniegtu. Un Dievs vēlas, lai mēs būtu disciplinēti vai arī nu, pastāvīgi dzīvē. Nu, tas pats, vai būtu disciplinēti vai pastāvīgi. Es ticu, tad mēs spēsim pielīdzināties Jēzum Kristum. Es domāju, Jēzus bija ļoti disciplinēts. Es izlasīju no Bībeles dažas vietas kā apliecinājumu tam. Dievs sajūsminājās par Cadoka dēliem. Priesteriem par to, ka tie neatkāpās no savas kalpošanas tajā laikā, kad pārējie Izraela bērni atkrita no tā kunga. Tur bija tā. Un tur rakstīts, es ilsīs. Ezehiela grāmatā 44, 15, 16. Bet levītu priesteriem, Cadoka pēcnācējiem, kas uzticīgi veic kalpošana manā svētnīcā, kad izrēlieši nobaldījās un atkrita no manis, tiem ir atļauts man tuvoties un man kalpot un stāvēt manā priekšā. Tiem būs iet manā svētnīcā un nostāties pie mana galda, lai man kalpotu un uzturētu manu kārtību. Viņš parāda, ka Cadoka dēli bija pastāvīgi. Pastāvīgi savā attieksmē un kalpošanā Dievam, jo tie bija disciplinēti cilvēki. Un tālāk Dievs apsolīja tieši viņiem, ka viņi varēs tuvoties Dievam un kalpot varēs Dievam. Par to, ka viņi bija uzticīgi, disciplināti, pastāvīgi, Dievs apsolīja, ka tieši viņi tuvosies viņam un kalpos viņam. Un tā mēs saprotam, ka Dievs izvēla sev disciplinētus, pastāvīgus un uzticams cilvēkus, uz kuriem var paļauties jebkurā situācijā. Jo tie viņš, uz tiem viņš paļāvās, un tie viņš atļāva kalpot, un, jo tā ir rakstīts. Jo izrēlieši bija nomaldījušies un atkrita no manis, tur ir rakstīts. Bet tiem, kas bija uzticami, tie varēja toties un kalpot man. Varēja toties Dievam un kalpot viņam. Dievs viņiem atļāva, tiem, kas bija disciplinēti un bija uzticami, un tie, kas bija pastāvīgi. Un Cadoka dēli tāda bija. Tāpēc jau Dievs izvēlas sev disciplinētus, pareizi patstāvīgus un uzticams cilvēkus, uz kuriem var paļauties jebkurā situācijā. Tas jau arī tagad mūsdienās draudzēs, pareizi. Viņš jau izvēlas, kuri kalpo, kuri dara
Dieva lietas. Tiem viņš arī atklājas, tiem arī runā un tos arī smietina. Tādi cilvēki, ja es domāju, lai kas arī nenotika, neatkatīs, neizvairīsies no saviem pienākumiem. Ja viņiem ir kaut kas, viņi arī to darīs pareizi. Viņi vienmēr būs. Viņi neizvairīsies. Lai arī kas nenotika. Un es saprotu, ka nepastāvīgi cilvēki, nepastāvīgi tādi cilvēki. Nevar nest Dievam no pienācības augļus. Nepastāvīgi, nedisciplinēti cilvēki ir tādi, es saprotu, ir tādi virspusē, var teikt, nestabili, emocionāli nestabili. Jo vienā dienā viņš var būt, otrā dienā viņš var nebūt. Un ja viņš nebūs pastāvīgs, ja viņš nenāks regulāri uz dievkalpojumiem, viņš darīs visu citu kaut ko. Darīs visu citu. Bībelē arī tas ir rakstīts. Mateja evaņģīlī 13, 20, 21 rakstīts. Tā rakstīts. Jēzus teica. Bet kas uz akmenā ir sēts, ir tas, kas vārdu dzird un to ar prieku uzņem. Bet viņam nav saknes sevī. Un viņš ir nepastāvīgs. Kad uziet bēdas vai vajāšanas vārda dēļ, tad viņš tūdaļ apgrēkojas. Viņš nepastāvīgs. Viņš visu uzņēm, viņš priecē, kad uznāk kaut kādas problēmas, bet tā viņš apgrēkojas. Viņš nepastāvīgs. Gribētu to saku. Bet es ticu, ka mēs ik viens, gan tu, gan mēs katrs ik viens, es ticu, ka mēs izvēlēsimies citu ceļu, pareizi. Patstāvības un uzticības ceļu Dievam, pareizi. Gribu tādu ceļu izvēlēties, tu jau esi izvēlējis. Jo es ticu, ka mēs viens augstam izpatīt Dievam. Gribu izpatīt Dievam. Un ja mēs būsim pastāvīgi un disciplinēti, es ticu, ka tad arī mēs arī izpatīksim Dievam. Tā reizi. Un sāksim pielīdzināties Kungam un glābējam mūsu Jēzum Kristum. Tad, kad mēs būsim disciplinēti, tad mēs sāksim viņam līdzināties, ka viņi būsim pastāvīgi, disciplinēti. Tas bija tas, ko es gribēju pastāstīt, ko man uzrunāja par to disciplīnu. Es vēl pa vienu lietu pastāstīšu, kas arī saistīts ar to visu. Es gribēju pastāstīt par to disciplīnu un pastāvību, tāpēc, ka es par to aizdomājos. Es aizdomājos par to puiku, ka viņš man sāk rakstīt par disciplīnu, ka viņš iet trenējas un sev disciplinē. Es domāju, vai tad Bībelē tas tā ir, un es izlasīju, ka Bībelē par to runā, ka Dievs tā grib. Un tāpēc arī cilvēks pārstāja lietot narkotikas, pārstāja pīpēt zālīti, pārstāja alkoholīti, kas kļūst disciplinēts, pastāvīgs, sāk trenēties, un viņam vairs tas nav aktuāls, viņš mainās. Protams, maina Dievs ar lūkšanām, ar lūkšanām, bet arī pats tu dari, pareizi no savas puses, ko tu vari izdarīt, un es domāju, ka tas ir svarīgi. Pirmais solis ir jāspēr pašam. Jā, pirmais solis jāspēr pašam. Tad Dievs nāk pretī. Pareizi. Viņš man šito rakstīja, tas puika. Un tāpēc es sāku par to aizdomāties un skatījos Bībelē un atradu tas vietas. Un sapratu, ka vajag disciplīnu un pastāvību, lai mēs izpatīk Dievam. Lai mēs līdzinātu uz Jēzu un Kristumu, lai mēs darītu, kas Dievam ir tīkams. Un lai mēs kaut ko sasniegtu, lai mēs varētu virzīties uz priekšu. Jo citādāk mēs visu laiku atgriezīsimies tajā pašā punktā, kur mēs bijām. Ja mēs nebūsim pastāvīgi, es saprotu. Es laiku atgriezīs bez atpakaļ, es saprotu, nekur uz priekšu netiksim. Un tagad vēl parunāsim, kā iegūt svētību. Parunāsim, kā iegūt svētību. Bībele saka, esiet skaidrā prātā, esiet modrīgi, jūsu pretinieks vēlns staigā apkārt kā lauva rūkdams un meklē, ko tas varētu aprīt. Ir tā Bībelē rakstīts, pareizi? Pirmā, Pētera 5.8. Vēlns grib, lai tu būtu aprīts. Vēlns grib, reāli, viņš grib, lai tu būtu aprīts. Viņš grib, lai tu jebko darītu. Jebko
lai tu ar savām problēmām, ar saviem satraukumiem tur ņemtos, ar savām rūpēm, ar darbiem, ar ģimeni, tikai ne ar Dievu. Visu to lai darīt. Iet uz teātriem, katru svētdien, uz koncertiem, labas lietas darīt. Tikai ne uz draudz, uz dievkalpojumu, ne, ne. Visu citur, uz pludmālu braukt. Visu ir pareizi. Visu. Visu. Tev aicina visu. Un viņš labas darbas tev piedāvā visu. Pareizi. Labi. Tu jau neko slikti nedarīsi. Bet viņš tikai, galvenais tikai neesi ar Dievu. Pārējo tu visu var darīt. Viņš būs priecīgs. Priecīgs. Ej uz operām, uz koncertiem, dievkalpojumu laikā. Vo, sports sacensībām. Es to visu gribu, viņš tikai ne uz šito vietu nenāca. Cituriem visu reik. Mums jau šitādi kadri bija daudz ir bijuši. Tāpēc viņi arī te nav. Viņi izvēlās, jo kaut kā laikā būtu citur. Prioritāte numuru 1 nekādā ziņā nav Dievs. Dievs ir prioritāte numuru 5. Viss cits lietas ir ģimene, viss pa priekšu. Nu, Dievs ir pēc tam. Visas lietas ir citas. Vēlns grib tevi aprīt. Viņš grib, lai tu būtu aprīts. Lai tu neesi ar Dievu. Viņa galvenais uzdevums, lai tu neesi ar Dievu. Pareizi? Kā tu domā? Kā tu domā? Viss tev piedāvās, viss. Visas lietas, lai tu tik neesi ar Dievu. Lai tev nebūtu interesi par Dievu un par Dievu lietām, lai tev nebūtu interesi. Un viņš tev grib aprīt. Bet mūsu mērķis ir būt uzticamam tam kungam un darīt viņa darbus. Pareizi? Ir tāds, Igor, tev mērķis, ko? Man ir mērķis. Ir jums tāds mērķis, būt uzticamam Dievam un darīt viņa darbus. Jēzus saka, kas nenes savu krustu un neseko man, tas nevar būt mans māceklis. Tā rakstīts. Lūks evaņģēlijā 14.7. Tur arī iekšā par disciplīnu arī ir. Ja tu arī esi ticīgs cilvēks, ja? Bet ja tu neņem savu krustu un man neseko, tu nevar būt mans māceklis, Jēzus. Un ziniet, kad svētais gars mūs vada, ne jau uzreiz pirmās dienās neko nāca, kad Dievu tā ne, bet tā laika, kad svētais gars jau tev vada, kad tu esi ar svēto garu, kad tu esi piedzīts no augšanas, ziniet, ko es sapratu? Viņš tev neizbēgami vedīs savu krustu, svētais gars. Lai mūsu miesa nomirtu. Svētais gars darīs visu, lai tavu miesu nomirtu. Ne jau tā fiziskā veidā nomirtu, bet nomirtu kārībām visādām, visādām iegribām. Nav tā, kad visādas kārības nāk, gribētos kaut ko citu, ne tikai pie Dievu, ne tikai tu, visu ko citu tev piedāvā. Un svētais gars tev vajag cauri, a tu saproti, ka tavai miestai jānomirst tam visam, visam tām lietām, jāatstāj pie krustu vistas. Viņš dara tā, es sapratu, lai tava interese nomirta, sapratu tava interese par tām lietām. Nē, es tievērošu, lai tava interese nomirta. Piemēram, tu kaut ko interesi, piemēram, ļoti par sportu, ja? Ļoti sporta interesēts, ļoti jau patīk sports. A svētais gars izdara tā, lai tev tā interese par sportu nomirta, saproti? Viņš būtu pirmā vietā nevis tas sports, ne? Viņš speciāli izdara tā. Lai tavi interesi par sportu vienkārši nomirt. Tev jāizvēlas, vai no sports, vai no viņš. Nu tādā, tādī brīdī. Ir tāda daudz situācijas, pareizi, ka jāizvēlas. Tu nevari iet tagad uz sporta arēnu Rīgu, divkopam laikam skatīties, piemēram, savu iemīļoto spēli kaut kādā, pareizi. Dievs grib, lai tu esi šeit. Tavai interesē par to ir vienkārši jānomirst. Miesa jau grib tur aiziet uz turiem, pareizi, miesa. Bet gars saka, kur tu iesi, kur tu iesi? Atpakaļ. Atpakaļ. Tev cita prioritāte šodien. Cita vieta, kur tev jābūt. Tā ir. Es domāju, ka katrs mēs esam to piedzīvojuši. Pareizi, kad ir tāds, kad svētais gars izvēt tev caur tai lietai, lai tavu interesi par to tādī brīdī nomirt. Nav tādas lietas, ka tu
ka tev gribas kaut kas citur, bet tu saprati, ka prioritāte, tu saprati, kur tev jābūt. Un tu pats reizēm liekas, nu tāds tagad dusmīgs, nu svētais gaspadals, viņš saka, kāpēc tu nelaika atnāc, saka, kāpēc man taču gribējās pašam kaut kur citur būt, nav tā. Saka, ko tu atnāc nelaika? Es viņš gribēju šodien, a tu man saki, ka man jālās bībele, man tā ir bijis. Es gribēju skatīties tādu basketbolu, tu man saka, ir lasa bībele. Svētais gribēju, kāpēc tu atnāc tādu nelaika? Kāpēc tu mani runāji tieši, ka es gribēju iet basketbolu paskatīt? A viņš saka, nē. Ir lasa bībele. Lai pagāja tās basketbolu. Tās dusas reizēm, zini? Jā, jāskatās, ko es kāds ir svarīgāk. Basketbols vai Dievs tavā dzīvē. Tā ir. Nav tā visādas situācijas, ka viņš tev liek tavai miesai pakļauties. Viņš māca tavu miesu pakļauties. Mēs jau katrs varam savu miesu pakļaut. Nav tā, ka mēs varam. Varēju savu miesu pakļauties? Jā. Pavēlēt savu miesai, var? Elīna, var pavēlēt savu miesai? Nu kā tu nevar? Rokai tu var pateikt, lai viņš saliek kulaku? Tu var pateikt. Nu viņš saliek, viņa klaus tev. Kājai, tu vari pateikt, viņi ies uz turien, tu saka, ne, uz turien, nāc atpakaļ, tev var viņiem pavēlēt, lai viņi neiet. Piemēram, tava miesa grib iet uz nakts klubu, piemēram, tu saki, nē, es neiet, tu jau vari pavēlēt, nē, es neiet, pareiz, tu jau vari viņiem pateikt, lai viņi neiet. Viņas jau kājas jau iet paša, zini, a tu saki, nē, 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 neiet, vai nu vienāk kādu lietu, nu vienāk, var jau pavēlēt, tā kā mēs varam. Pareizs lēmums pieņemam paši. Mēs jau paši pieņemam viņus. Pareizs lēmums izdomājam. Jo Dievs ir tiešām, reizēm nelaikā tev liekas, ka viņš paprieta, viņš jau to dar laikā, bet tev pašam liekas, ka viņš nelaikā. Nav tā, nu man, tu dusmojies, bet kāpēc tu tieši tagad man prasa to darīt? Nav tā bijis, ka nevarēja citā reizē to pateikt man, ka tas jādara. Ja iet evaņģelizēt šodien, kāpēc šodien es gribēju uz Pludmali braukt? Vai kaut kur citu, kaut ko citu darīt, tad Dievs saka, ne. Un tas vienmēr sāpīgi, ne, sāpīgi. Grūti, bet ja es saka, tev jāņem krusts, jāpieņem lēmums, tu nodoties Jēzum. Viņš grib, lai tu nodoties viņam. Ņem savu krustu un seko man, viņš teica, lai tu būtu mans mācekas. Nav tā, nav tā. Nu, un es saprotu, ka tā nodošanās, tas ir apzināts lēmums tavs. Apzināti atdodies Jēzum, nododies Jēzum. Apzināti. Un tad, kad tu apzināti nododies Jēzum, viņš var prasīt no tevis, ko viņš grib. Un zini, ko es vēl ievēroju? Nu, ko es ļoti ievēroju, ka es šodien gribēju pateikt. Un tas tāds mans pārdoms arī šodien, bet tas arī noderēs kādam varbūt. Ka mēs tikko nākam pie Dieva. Elīna, tu tagad tikko, kad nāk pie Dieva. Un tikko, kas nāk. Dievs! Par tevi viņš apžēlojas, viņš veic dažādas brīnumus, lai apliecinātu, ka viņš ir dzīves, pareizi, ka viņš ir dzīves, ka viņš darbojas. Viņš no tevi daudz neko pat neprast. Vienkārši dara brīnumus. Atbrīvo tev no visādām lietām, palīdz tev un veic tās brīnumus. Viņš pēc, ka viņš ir dzīves, ka viņš ir reāls, ka viņš ir patiesis un tev dzīve mainās. Un viss ir brīnišķīgi. Bet laiku, pēc laika, paiet gadījumi, es saprotu, ka viņš tavā dzīvē sāk darboties vienīgi pēc saviem pieņemtiem lēmumiem. No sākuma viņš tev bonusā visu to dod, pareizi, Igor, no tā, lai no sākuma viņš tev tā visu dod bonus, kā aizžēlstības. A pēc tam viņš sāk darboties tikai pēc saviem pieņemtiem lēmumiem. Kad tu pieņem lēmumu, ja? Pieņem lēmumu, paņem krustu, ja, paņem krustu. Tu pieņem lēmumu, pateic sev pareizi. Tu pieņem lēmumu nebrīd ar tās lietas, kas Dievam nepatīk. Tu pats pieņem lēmumu. Es pats sevi daudzreiz pieņemu. Man zin, kā ir. Man ir bijis tā. Gribas uz Pludmalu aizbraukt, zinu, vasarā. Pludmalu. Savu pasauļoties tur. Pēc tam man Dievs saka, manas jo mājas paliek, un kā tu brauks uz to Pludmali, viņa taču mājas paliek, kā es tur viens pat to braukšu šeities uz tām sievietēm, tām, uz tiem telkustīmiem, ko viņas tur staigā grorās, man vēl priekš, tur kārībās man krist. Dievs saka, ej, te pat uz dzelsēm vēl, noliec deķi, nogulies, ja gribi
uzlaiž sev spainu ūdeni, paņem līdzi buņķu ūdeni, saujojies un plunčājies, vai aiziet pat kaut kā dīte pat blakām, kaut kā tāda, nu tā. Kas kam tev jābrauc tur vien? Uz to pludumā. Kas tu grib kārī, skatīties, tad tās sievietes grib. Es saku, es tev domāju, un es tāpēc sev domāju, varbūt tiešām man tur nebraukt. Nu, kad es tur ūrēšu, tur viss tur staigās un gorīs, es man pa priekšu. Un es domāju, Dievs saka, tā ir, es saprotu, tā ir, tas ir tavs lēmums to nedarīt, pareizi. Tavs lēmums. Lēmums nedarīt to, kas Dievam nepatīk. Pareizi. Un es tā daru, un nekādu klausu Dievam tādā, šīnīs ievēl daudz reizes. Man patika šis mācītājs Benijs Hinds, Hinds, es ādu izstāstus vienu lietu, Benijs Hinds mācītājs, kā viņš izdarīja. Viņam tas birojas, nu, vajag sekretāri viņam vienkārši. Un atnāk viena jauna sekretārija, tāda smuka, pietiekties. Viņi visi tur lātri, tur dodas, viņi ir visi pat profesionāli, visi no... Bet viņš skatās, viņi tāda seksīga, nu tāda, viņam acīs krītoši, nu tāda, kas viņam ļoti patīk. Un viņš saprata, nē, viņš saprata, šito es nevaru ņemt darbā. Viņš saka, tā neies cauri, viņš paņēma darbā gados sievieti, kas ar vienu pirkstu uz datoru. Bet viņš teica, vismaz sirdī es esmu mierīgs. Vai normāli kalpo Dievam. Nu jā, cilvēkam, kutā viņš vairs, viņš teica, kutā es varēšu pastrādāt, ka man katru dienu uz viņas būs tur jāskatās, viņi tur man gar priekš tur šķiverēsies. Nu, viņš tā nekrist kārībās, lai izvēlējās kādos vecāku sievieti. Pareizi viņš izdarīja, kā es domāju. Tā ir, reizēm tā mums jādara. Reizēm mums tā ir. Un es ticu, kad mēs pieņemam tos lēmumus, pieņemam lēmumus, pēc šī lēmuma pieņemšanas sākas arī tas Dieva darbs. Tad sāk Dievs darboties. Un tad Dievs tev reāli sāk formēt Dievu. Kā personu. Tad, kad tu pieņem lēmumus, kas Dievam patīk. Kamēr tu neesi pieņēmis to lēmumu, viņš vēro tev. Ko tu darīsi? Tā ir situācija. Ko tu darīsi? Atteiksies no savām kārībām. Nodosies Dievam, atteiksies no kārībām. Pieņem pareizs lēmumus un tad Dievs sāks darboties. Tad viņš nāk un darbojas tev. Tu esi izdarījis pareizs lēmumu, tad viņš nāk tev palīdz, tad viņš tev nāk tev svētīt, tad viņš tev maina tavu dzīvi. Zini kā, man viss sākas izstāstīšu, pārmaiņas mans liels dzīvē. Nu, katram ir dažādi un savādāk. Katram ir savādāk, protams. Bet man liels pārmaiņas sākās pēc ūdenskristībā. Pēc ūdenskristībā. Jūs visi esat kristījušies ūdeni. Tu jau esi? O. Man sākās pārmaiņas pēc ūdenskristībā. Un ziniet, ka ūdenskristības tas ir derība ar Dievu. Tas ir lēmums. Nodošanās Dievam. Un es sapratu, ka tā ūdens kristība, tas ir nopietnas lēmums, pareizi. Tu savu veco dzīvi aprokni, zem ūdens, lai es jaunai atjaunotai dzīvē. Un tas ir jāpiedzīvot dvēselē. Nu, tas ir nopietna lieta. Un es arī viņu piedzīvoju dvēselē. Es aizbraucu uz Ventspili, tur Ventspili, tur bija tā vasaras vai draudze. Nu, un es tur nokristīju. Tur bija tāds draudze, bija basēns, atcerēts mani nokristīt, Valds Kalniņš. Tā man ir tāda diena forša, zini, es tur ir tik priecīgs, ka man nokristīja, pieņēma lēmumu, ka es gribu, man nokristīja, un es sapratu, patiesi esmu nodevies Dievam. Tur ir tik patiesi, nodevies Dievam. Viņš man uzdāvināja Bībeli, un uzdāvināja Bībeli, viņš man tā, nu, savādāk viņš nekā šī Bībeli uzdāvināja. Bībeles te pirmā lapā bija ierakstīts, es atceros, tad ierakstīts, Galaktiešiem 2, 20 rakstīts. Līdz ar Kristu esmu krustāsīs, bet nu nedzīvo es, bet manī dzīvo Kristus. Bet cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dievu dēlu, kas mani ir mīlējis un nodevies par mani. Tur bija, viņš tā uzrakstīja, zin, nu, tā rakstīt no Bībās. Es tā nopietni to pieņēmu. Līdz ar Kristu esmu krustāsīs.
Nu, es nedzīvu es, bet manī dzīvo Kristus, es sapratu, nu, viss. Sākās jauna dzīve, nu, viss veco aprats zem ūdens, celies augšā, jaunā dzīve, lēmumu pieņems. Un sākšu pa īstam kalpot. A man bija viena lieta, no ko es nevarēju nekādu tikt vaļā, jau kristietis ūdens. Slikta lieta. Es tirgojos ar tiem spirtiem, tirgojos. Un nevarēju tikt, es biju vecs ieradums, un es nezināju, kā nopelnīt naudu, un tāda bija slikta lieta. Piedod Dievs, ka man tāda vibra līdz tām kristībām man bija. Bet tad, kad es nokristies, es braucu mājās tik priecīgs, pacilāts, priecīgs. Nu, atnācu mājās. Nu, tagad iet istabā, viss mamma, tur man, es vai mammas dzīvē, tur bija pašķīries. Un es saku savai mammai, nu, es ir priecīgs, viņam dzīve ir izmainījusies. Tikko es vienāk istabā viens pie durvīm. Andri, tu esi mājās. Jā. Izvāk naudiņu, un tas pirtīgi. Ko? Pirtīgi, viņš ir tikko nokristījots, tikko atjā sirdi dzīvi ēģi, un kāds pirtīgi tam nāk. Viņš saka, Andrijs pirtīgi. Es teicu, tā nerunājas tāds mēms. Viņš saka, kas ar tevi noticis? Es nezinu. Es tikko biju uz ūdens kristībā. Kādā kristībā, kas viņš saka? Es vai durvis, tūngš ciet. Durvis saka, viss beidzās, viss. Kas tevi notiek? Ko tu dari? Viss, es paņēmu visu to spirtiņu, trrrr, izlietnē, tur visu, pilnīgi visu iznīcināju, izlēju ārtenī brīdī, viss. No tās dienas viss. Sāk kalpot Dievam, nekāda spirta izniec, nekas. Dievs svētība labāk visā visam lietām, vēl desmit labāk, un viss bija super pēc tam. Bet tik vaļā, bet tas bija mans lēmums. Tas bija man. Un Dievs nāca palīgām pretī. Es jau pats izlēju ārā, ne jau Dievs man izlēju ārā pareizi. Tas bija mans lēmums izliet ārā. Iekšē varbūt tas bišķi negribējās, bet man tanī brīdī nebija tā, ka es cīnījos par to lēmumu. Man bija kaut kā tāda nodošanās, es sapratu Dievam, ka es ir nodevies Dievam. Un es gribēju, lai man dzīve iet uz augšu, un arī sāk iet uz augšu. Es, un tāpēc es tagad arī sapratu, tie cilvēki, kas nav pilnībā nodevušies Dievam, pilnībā. Nu, ticīgi cilvēki, kas nav nodevušies Dievam, nav pavēroši, kāds viņiem ir dzīve, kā viņiem dzīve, kāds viņiem liktums. Viņiem ļoti slikti. Nav tā. Ļoti slikti visu laiku. Un pat es tev teikšu, pat slikta nākotnē. Ja tu pilnībā neesi nodevies, nekas tur labs nav. Es arī redzēju kristiešu, kas ir tik daudz gads, Dievam. Un tikai tāpēc, ka nav nodevušies Dievam pilnībā, viņi pa desmitiem gadu ir Dievam, desmitiem gadu. Un viņiem liekas tā, ka Dievs viņiem neko nepalīdz vienīt. Un liekas, ka it kā Dievam viņi nebūtu svarīgi. Es sapratu tāpēc, ka viņi nav nodevušies Dievam pilnībā. Tāpēc arī tā ir. Bet paskaties uz tiem cilvēkiem, kas ir nodevušies Dievam. Nav pavēroši uz tiem, kas ir nodevušies ritīgi Dievam. Nu, kas rītīgi nodevušies Dievam, Dievu cilvēku, Benijs Hīns un tādi cilvēki, kas ir, nu, pavērot, kas rītīgi nodevušies, rītīgi Dievam. Kāda viņiem dzīve, pareizi? Salīdzinu tos cilvēkus, kas nav nodevušies, un kāda viņiem dzīve? Vienmēr viņa dzīvē Dievu godību, pareizi, Dievu godību. Dievu brīnumu viņa dzīve, zīmes un brīnumu viņam seko, ko viņa darīt, pareizi? Invalīdi ceļās no ratiņiem ārā. Nu, jā. Kurlie dzird, aklie redz. Paskaties viņu dievkalpojumus. Pareizi? Tas, ka cilvēki ir nodevušies Dievam. Un rezultāts ir acīm redzams. Un Dievs viņiem palīdz. Un svētība. Pareizi, arī. Kāda viņiem svētības? Nav? Svētības. Ir tā vai nav? Tāpēc es domāju, ka mums pašiem jāizvērtē. Kā tu gribi nodzīvot savu dzīvi? Vai tā? Ķepu, ķepu, ne šur, ne tur, vai ar svētībām? Ar brīnumiem? Kā tu gribi nodzīvot? Vai es jautājums? Tas bija arī šodien, ko es jums gribēju pateikt, tas viss. Nodarēja kaut kas? Par disciplīnu, par pastāvību, par nodošanu, par svētībām. Tās bija mans šīs nedēļas pārdoms.
Viss sākās ar Kristeri. Kristers man atsūtīja savus treniņus, kā viņš tur trenējas, atsūtīja tos, kur viņš tur iet uz tām sportzālēm katru dienu man sūt, ka viņš tur iet trenēties. Es tik priecājos, pēc tam atsūta man bildes, kur svīta pār narkotikam, alkoholam, cigaretēm. Viņš uzrakstīs apakšā, viss vecais pagājies, viss jauns. Draugi jau netic, viņš saka, draugi jau vēl netic. Bet pienāks diena, ka viņi ticēs. Viņš teica, es jau neatgriezīsies pie vecās dzīves. Viss, kas ir bijis, ir pagājis, tad viss ir jauns. Esmu jauns cilvēks. Šeit tas bija vecais. Tāpēc es rādi to bija. Tas bija mans vecais cilvēks. Zālīte, narkotikas, pudeles. Draugi ir šokā. Vēl nevar noticēt un saprast. Un galvenais, ka viņš palīdzēs citiem kļūt par normāliem cilvēkiem. Šeit viņiem jau svarīgi palīdzēt saviem draugiem. Tie redzēs, jo viņam daudz seko. Viņš ir tāds līderis, zin, kam seko. Viņi skatās un seko, viņi gribēs to pašu, kas viņam.